Nu, sveiki, tautieši! Kā jūs redzat, tikko nu, es atrodos Zolitūdē un žlūku šitas karuselītes un situācija sekojošā. Tikko gribēju izbraukt ar karuseli, skatos, karusels ir diezgan tāds pilns. Es domāju, nocaušu ātri vien mazo nost un izbraukšu es pats. Kas notiekās, Johaidi? Pieslēdzās kaut kādi mazie vecāki, nomet man nos no karuseli, uzmetās kaut kādi divi vecāki virsū. Es normāli iespēju vienam vienu noguldīt, bet tas otrais arī pasauc pārējos savus draugus un izmet man ārā. Un tagad esmu izdzīts ārā, bet nu nekas, es jau nepadošos, es tu jāsiešu atriepties un paskīsimies, kurš beigās braukās ar to karuseli.